Augsti godātais valsts prezidenta kungs, ļoti cienījamā saimnes priekšsēdētāja un prezidija, cienījamās deputātes un godātie deputāti, ekscelences, dāmas un kungi. Priecē, ka saimnes ārpolitikas debatas ir kļuvušas par neatņemamu Latvijas parlamentārismu tradīciju. Tās ir šī brīža starptautiskās sistēmas fotomirklis, kas palīdz labāk fiksēt jaunos ārpolitikas izaicinājumus un nostiprināt mūsu valsts nacionālās intereses ilgtermiņā. Latvijas valsts pamatā Satversmes tēvi ir ielikuši vērtības un principus, kas arī šodienas Latvijā nosaka mūsu valsts eksistenci un virzību. Brīvība, demokrātija un likuma vara – tās ir fundamentālas vērtības. Tās nav tukša skaņa, bet reāls pamats, kas veido mūsdienīgu, demokrātisku un eiropeisku Latvijas sabiedrību. 1918. gada 18. novembrī Latvijas valsts neatkarība netika uzdāvināta, bet zīme cīņās. Neatkarības cīņās katrs savā vietā un katrs pēc saviem spēkiem nes upurus, lai taptu Latvijas valsts. Pēc tam darbs bija jaunās valsts diplomātiem. Latvija ir paveikusi divus posmus savā cīņā par valsts neatkarību, proti Latvijas atbrīvošanu un Latvijas atzīšanu. Abas šīs cīņas ir kronētas ar uzvaru. Pirmās izkaroja ar ieročiem rokās un cilvēku upuriem, otrās neprasīja vairāk kā spalvu un smadzenes. Tieši šajā namā, Satversmes sapulces sēdē, šos vārdus teica pirmais Latvijas ārlietu ministrs Zigfrīds Anumejerovics. Dāmas un kungi, šogad Latvijas ārpolitika iesoļo otrajā simtsgadē. Tas nav tikai simbolisks notikums. Neskatoties uz globalizācijas procesu, katra suverēna valsts arī turpmāk piedalīsies pasaules politikas veidošanā, gan divpusēji, gan ar starptautisko organizāciju starpniecību. Latvija nav izņēmums. Pasaule ir un būs pārsteiguma pilna. Bieži vien esam nokļuvuši pretrunu plosītu ģeopolitisko izvēļu priekšā. Jeruzalemes status, Irānas kodolvienošanās vai vienošanās klimata jautājumos – tam ir labs piemērs. Lai gan mēs visi vēlētos redzēt starptautiskās attiecības kā meistarīgu šaha partiju, taču tās bieži atgādina spēle cirks. Karstasinīga retorika, spēlētāja paviršība vai neveiksmīga metamo kauliņu summa var novest pie stihiska iznākuma. Gribās ar baltām dūjām uzlidot augstāk, bet bieži sanāk kā pērtiķim vai kazē nošļūt lejā. Tā var aizspēlēties. Godātie deputāti, kopš neatkarības atjaunošanas, diskusijas par Latvijas ārpolitikas mērķiem un uzdāmiem, joprojām pastāv pretēju uzskatu. Ir tie, kuri Latviju uzskata par vārtrūmi vai tiltu vai pieturvietu ceļā uz Krieviju. Un ir tie, kuri Latviju redz kā pilntiesīgu rietumu sistēmas daļu. Ar tā ir raksturīgo pārliecību par demokrātiskas un tiesiskas valsts vērtībām. Tās ir savstarpēji izslēdzošas koncepcijas. Jau kopš Latvijas valsts dibināšanas Latvijas ārpolitikas mērķis ir bijis nemainīgs – mūsu valsts neatkarības nodrošināšana. Un šis mērķis pastāvēs vienmēr. Arī turpmāk Latvijas ārpolitika būs par spēcīgu Eiropas Savienību un NATO, starptautiskā tiesiskuma stiprināšana un mūsu paša labklājības celšana. Latvija vienmēr ir iestājusies par starptautisko tiesību ievērošanu, jo mēs labi zinām, ko nozīmē brutāls spēks starptautiskajās attiecībās. Starptautisko tiesību principus starp valstu attiecībās neviens nav atcēlis, un tie ir jāievēro. Atbalsts starptautisko tiesību principu ievērošanai pozicionē Latviju kā atbildīgu starptautiskās sadarbības partneri. Tādēļ Latvija iestājās par apvienoto nāciju organizācijas, Eiropas drošības un sadarbības organizācijas un Eiropas padomes lomas stiprināšanu starptautiskajās attiecībās. Starptautiskās tiesības garantē arī valstu teritoriālo neaizskaramību. Latvijai ir izšķiroši svarīgi, lai šis princips tiktu ievērots, jo tas ir cieši saistīts arī ar Latvijas drošību. Latvija vienmēr un arī turpmāk iestāsies par Ukrainas, Gruzijas un Moldovas teritoriālo nedalāmību. Arī turpmāk Latvija konsekventi ievēros Krimas pretiesiskās aneksijas neatzīšanas politiku. Dāmas un kungi, lai tiktu tuvāk, ir jāiet klāt, nevis jāgaida šurpnākam. Šie Imanta Ziedoņa vārdi labi raksturo norises un izaicinājums, kas pašlaik notiek Eiropas Savienībā.
Diskusijā par Eiropas Savienības nākotni Latvijas nostāja ir skaidra. Valstīm, kas vēlās darīt vairāk, jādod iespēju veidot ciešāku sadarbību. Ir svarīgi, ka šāda sadarbība ir atvērta visām dalībvalstīm, un Latvijas interesēs ir būt Eiropas kodolā. Bieži skan jautājums, cik vienot ir Eiropas Savienība. Arī 2018. Gadā Eiropas Savienība ir vienota. Jā, ne viss Eiropas Savienībā notiek optimāli. Lēmumi reizēm tiek pieņemti lēni un smagi. Tie var kavēties. Bet tas nenozīmē, ka kaut kas ir nokavēts. Eiropas Savienības būtība ir darīt kopā to, ko var izdarīt efektīvāk, un kas mūs kopā dara stiprākus. Eiropas Savienība nav tikai vienotais tirgus vai ekonomiska savienība. Tā ir vērtība un likuma savienība, kas ir mūsu valstiskās pastāvēšanas interesēs. Mēs esam daļa no brīvās demokrātiskās pasaules, piederīga Eiropas vērtībām. Tā ir mūsu eiropeiskā identitāte, un par to arī ir jāiestājās. Efektīva Eiropas Savienība veido spēcīgu Latviju. Joprojām ir aktuāla bēgļu krīze pie Eiropas Savienības robežām. Lai arī jautājumos par migrācijas krīzes risinājumiem un stingras fiskālās disciplīnas nozīme dalību valstu vidū ir atšķirīgi viedokļi, tie nebūs jautājumi, kas radīs nepārvaramas grūtības Eiropas Savienībai. Daudz lielāks risks Eiropas Savienības vienotībai ir populisma un radikālisma tendences. Tādēļ šobrīd nevar runāt par austrumu ziemeļu, ziemeļu dienvidu vai veco jauno dalību valstu dalījumu. Robežšķirtne ir starp atbildīgu politiku vai populismu un haosu. Turpmāko gadu laikā mums būs jārisina vairāk jautājumu – Brexit, Eiropas Savienības daudzgadu budžets un Eiropas Savienības nākotne. Esmu pārliecināts, ka mums izdosies rast savstarpēji pieņemamu attiecību modeli starp apvienoto karalistu un Eiropas Savienību, arī pēc Brexit. Pirmais saruna posms jau ir noslēdzies, ievērojot arī mūsu valsts pamatinteresi, tas ir mūsu pilsoņu tiesības. Tagad ir būtiski veidot ciešas tirdzniecības un drošības attiecības starp Eiropas Savienību un Lielbritāniju. Latvijai aktīvi jāpiedalās Eiropas Savienības aizsardzības spējas stiprināšanā, eirozonas, digitālās, enerģētikas un transporta savienības attīstībā. Mēs esam atvērti priekšlikumiem, kas saistīti ar eirozonas pārvaldības un efektivitātes stiprināšanu. Diskusijās par Eiropas Savienības daudzgadu budžetu pēc 2020. Gada Latvijas pozīcijā liels uzsvars jāliek uz kohēzijas un kopējās lauksaimniecības politiku. Tas ir nozīmīgi mūsu reģiona attīstībai un dzīves līmeņa izlīdzināšanai. Latvija ir gatava iesaistīties turpmākajās diskusijās, lai atrastu pareizo līdzsvaru starp Eiropas Savienības iekšējās attīstības mērķiem un jauniem izaicinājumiem tādiem kā migrācija un aizsardzība. Tie ir tikai daži, bet būtiski jautājumi, kas noteiks ārpolitiskās un iekšpolitiskās izvēles ilgākam laikam. Cienījamie deputāti, mūsu valsts drošības un aizsardzības jautājumos kompromisiem nav vietas. Tikai patiesa Latvijas dalība Eiropas Savienībā un NATO garantē mūsu valsts drošību un neatkarību. Jau šogad aizsardzībai atvēlam 2% no iekšzemes koprodukta. Tas ir būtisks Latvijas pienesums mūsu pašu un alianses kolektīvās aizsardzības stiprināšanā. Tā nav tikai elīta grāmatvedībā, un tas nav pašmērķis, bet gan ieguldījums mūsu spēju attīstībā. Lai stiprinātu noturību pret tradicionālajiem draudiem un modernajiem izaicinājumiem, tuvākajā nākotnē jāturpina palielināt līdzekļus mūsu valsts aizsardzībai un drošībai. Mēs nevaram atstāties pie sasniegtā arī attiecībā uz NATO klātbūtni reģionā. Jāstiprina NATO pretgaisa un jūras aizsardzības elementi un jāpilnveido komandvadības principi. Šodien gribu teikt paldies mūsu sabiedrotajiem no Kanādas, Spānijas, Polijas, Slovenijas, Itālijas un Albānijas par dalību NATO kaujas grupā Latvijā. Kanāda un Amerikas Savienotās valsts ar reāliem darbiem apliecina ciešas transatlantiskās saites kolektīvās drošības stiprināšanā. Vēlos pateikties arī Dānijas un Itālijas kontingentam, kas šogad veic patrulēšanu NATO gaisa telpā virs Baltijas valstīm. Latvija nav tikai drošības patērētājs, bet arī devējs. To pierāda mūsu dalības starptautiskajās misijās. Tādēļ saku lielu paldies Latvijas pārstāvjiem, kuri šobrīd piedalās militārajās operācijās Irākā, Afganistānā, Malī, Vidusjūrā un pie Somālijas krastiem. Saku paldies arī mūsu pārstāvjiem civilajās misijās Ukrainā un Gruzijā.
NATO un Eiropas Savienības sadarbība ir viena no Latvijas prioritātēm drošībā un aizsardzībā, ko nepieciešams attīstīt. Latvijai ir ļoti būtiski arī pārobežu militārās mobilitātes veicināšana. Notiek arvien ciešāk Eiropas Savienības un NATO sadarbība drošības jautājumos. Pastāvīgās struktūrētās sadarbības ietvars, jeb PESCO, kas ir uzsākts aizvadītajā gadā, ir nozīmīgs solis kopējās Eiropas Savienības drošības un aizsardzības politikas stiprināšanā. Dāmas un kungi, mēs apzināmies, ka Krievija mums ir tuva geogrāfiski, taču vērtības ziņā ļoti tālu. Tādēļ attiecības ar šo valsti tiek veidotas gan īstenojot dialogu, kur tas ir iespējams, gan iestājoties par atturēšanas un sankciju politiku, tik ilgi, cik ilgi tā pārkāps starptautiskās tiesības un citu valstu suverenitāti. Dialogs ar Krieviju tiek īstenots jautājumos, kas skar abu valstu praktisko sadarbību. Pērn tika parakstīti Latvijas un Krievijas valsts robežas demarkācijas galu dokumenti. Tas ir liels solis ne tikai Latvijas drošības stiprināšanā, bet tā ir arī nepieciešamība efektīvai cīņai ar nelegālo imigrāciju un organizēto noziedzību. Sakārtot robežlīniju ir nepieciešama, lai Latvija varētu pilnvērtīgi sargāt NATO un Eiropas Savienības ārējo robežu. Dāmas un kungi, Latvijas ekonomiskās konkurētspējas uzlabojumi atkarīgi tikai no mums pašiem, bet ekonomiskā izaugsme atkarīga arī no ārējiem faktoriem. Latvijas ārējās tirdzniecības potenciāls meklējams gan mums tuvos tirgos, gan lielos un strauji augošos pasaules reģionos. Tādēļ arvien nozīmīgs mums ir Eiropas Savienības iekšējais tirgus un īpaši Baltijas un Ziemeļvalstu reģions. Vienlaikus liela vērība tiek veltīta Ziemeļamerikai, arī Ķīnai, Indijai, Japānai, Dienvidaustrumāzijai, kā arī Līča valstu reģionam. Jaunu tirgu apgūšana mūsu uzņēmējiem paver jaunas iespējas, ļauj paaugstināt konkurētspēju un mazināt atkarību no politiski manipulētiem tirgiem. Turpmākajos gados ir jāstrādā, lai Latvija pasaulē tiktu atpazīta ar savu kvalitāti un inovācijām. Lai katru darbību no valsts, pašvaldības vai privātā sektora puses pavad viens būtisks vadmotīvs. Ikvienu darbu mēs Latvijā daram kvalitatīvi, godprātīgi un augstvērtīgi, ja vienkārši labi. Tas nav viegli, taču tas nav arī neiespēja. Valsts simtgadi šajā kontekstā ir lieliski iespēja piesaistīt mūsu ārvalstu partneru uzmanību. Latvijas sasniegumiem un veicināt turpmāko sadarbību konkrētos projektos – ekonomikā, drošībā, kultūrā, izglītībā un zinātnē. Būt dinamiskiem, pārliecinošiem un izcelt Latvijas sasniegumus ir ārlietu dienesta ikdienas darba uzdevums. Vienlaikus jāatceras, ka mūsu diplomāti nevar aizstāt nepieciešamo darbu paveikšanu Latvijas konkurētspējas uzlabošanai. Bieži. Efektīvākās reformas gan tiek īstenotas, ja tam ir ārējs pamudinājums, ne tik akūta nepieciešamība. Tā piemēram pievienošanās procesa ekonomiskās sadarbības un attīstības organizācijai, jeb OECD, palīdzēja ievies nepieciešamos uzlabojumus finanšu sektorā un valsts uzņēmumu pārvaldībā. Pašu ziņā atstātais reizums tiek pakļauts haotiskām pārmaiņām un fragmentāriem pasākumiem. Šī tendence arī ietekmē Latvijas ārpolitikas vidēja termiņu uzdevums. Nemitīgas izmaiņas vienā jomā un uzlabojuma trūkums citās nozaru politikās ir kavēklis, lai piesaistītu nozīmīgas investīcijas un iekarot jaunas eksporta tirgus. Godātie deputāti, mēs esam maza tauta, taču liela pasaulē. Mūsu kultūras un sporta izcilības, zinātnieki, studenti un katrs savas jomas profesionāls pasaulē mums dara liels. Latvija ir liela. Mūsu tautieši sārvalstīs, vieno latviešu valodu un piederību savām mājām Latvijai. Mūsu diaspora piedalās Latvijas identitātes saglabāšanā un izkopšanā. Tā visa ir mūsu Latvija un tā visa ir mūsu bagātība. Latvijas valstī ir pienākums šo bagātību sargāt un par to rūpēties. Latvijas valsts konsekventi sniedz atbalstu diasporas svētdienas skolām visā pasaulē, apgūstot latviešu valodu. Latvijas valsts ir ieinteresēta ar savu diasporu veidot skaidrs un prognozējums ilgtermiņa attiecības. Tādēļ pienācis laiks sagatavot juridisku bāzi un Latvijas diasporas atbalstam. Šī būtu iespēja veicināt diasporas potenciālu piesaistu Latvijas izaugsmē un arī diasporas interešu aizstāvībai starptautiski. Vēlos pateikties
par līdz šim ieguldīto darbu un savstarpēju atbalstu visām diasporas organizācijām pasaulē. Ekscelences, cienījamās deputātes, godātie deputāti, dāmas un kungi! Šodien stāvam uz Latvijas Republikas starptautiskās atzīšanas de jure gada dienas sliekšņa. Savā un Latvijas ārlietu dienesta vārdā vēlos pateikties valsts prezidentam, Saeimai, ministru prezidentam, valsts un pašvaldību institūcijām, nevalstiskajām organizācijām un sociālajiem partneriem, arī mūsu valsts atjaunotājiem un īpaši valsts diplomātiem. Paldies visiem, kur ikdienā ar darbiem un domām rūpējās par Latviju, tepat mājās un ārpus tās, un visiem mūsu draugiem plašajā pasaulē. Paldies jums par paveikto darbu. Neatkarība izcīna ar sirdi un sargā ar prātu. Latvijas simtgades svētkos leposimies un cildināsim visus Latvijas cilvēkus, kuri ikdienu veido mūsu valsti drošāku, spēcīgāku, labāku un skaistāku. Paldies par uzmanību.